Labrīt! Es gribu lasīt par tiem vārdiem, ko Jēzus Kristus sacīja savā kalna sprediķī un rakstīts Māta evaņģēlijā 5. Nodaļā un 9. Pantā tā. Svētīgi miera nesēji, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Šīnī raksturvietā mēs redzam, ka tas kungs saka, ka svētlaimīgs ir tas cilvēks, tiešām laimīgs, kurš šodien tur savā sirdī mieru, kurš var šodien nest cilvēkiem citiem mieru, svētīgi miera nesēji. Ja cilvēkam pašam nav miera sirdī, viņš nekad nevarēs nest citiem mieru. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir tas, kurš šodien mums palīdz nest šo mieru. Mēs esam tikai tie, caur kuriem Dievs šodien darbojās. Un kā iegūst cilvēks mieru? Viņš iegūst tad, kad viņš redz, ka Dievs ir varants, Dievs ir spēcīgs. Mums miers nāk no Dieva atzīšanas. Mēs redzam, ka tiešām Dievs ir ļoti tuvu. Viņš ir tas mans tēvs, kurš par visu var gādāt. Un kad man tas ir, man sirdī ir tāda atziņa, atklāsme, esmu mierīgs. Un ir kādi konflikta brīži, ir kādi neskaidrība un liekas, ka kā tagad rīkoties, zini, Dievu nav tā, ka viņš tagad domāt, nu kā no šīs situācijas manam bērnam iziet. Pirms šī pasaulē vēl nebija radīta, Dievs jau bija tas, kurš visu zināja uz priekšu, viņš zināja tavu vārdu. Viņa grāmatā bija rakstīts visas dienas jau noteikts, ka vēl nebija nevienas. Un tāpēc viņš saka, ka tagad tu esi tas, kurš var uzticēties man un aicināt cilvēkus uz mieru, un nest visur mieru. Un tad, kad atnāk kristietis, pilnīgi no viņa jūtams tāds nāk miers. Cilvēki uz mums skatās, kā man reiz arī viens teica, tu zini, man kaut kā skaudība nāk pats sirdēs, kad skatos tavam acīm, mans darbinieks darbā strādāja, un viņš skatījās, viņš teica, ka es no malas redzu konflikta situāciju, un es redzu, kā tev sirdī ir miers, un man tas pilnīgi tā kā skaudība nāk. Es saku, protams, tas neesmu es, bet tas ir tas kungs, kas manā sirdī, viņš man dod to mieru. Tāpēc esam svētīgi, tāpēc, ka šodien mēs gribam turēt mieru, mēs negribam konfliktu cilvēku būt, mēs gribam, lai caur mums ir redzams Jēzus Kristus. Arī reiz divi puikas sēdēja smilškastē un viens saka, klausies, spēlējam karu. Viņš saka, nu, kā to darīt? Viņš saka, nu, es tagad atņemšu no tavu mantiņu un tu sāc atņemt manu. Un tam mēs sāksim karot. Saprati? Viņš saka, saprati. Viņš paņem to mantiņu un saka, tā ir mana mantiņa. Tas otrs puses saka, nu, jā, tā ir tava, nu, tad ņem. Viņš saka, nu, tu nepareizi dari. Nu, saprot, tev jāsāk, ir ar mani karot, tev vajag sākt ar mani cīnīties. Nu, saprati? Viņš saka, nu, tagad atkal. Es ņemu tev mantiņu, saku, tā ir mana mantiņa, viņš atņem to mantiņu. Viņš saka, nu, ja tā ir tava, ja tu viņu gribi, nu, tad ņem. Un, tu zini, tā arī viņiem nesanāca sastrīdēties, viņiem nesanāca karot. Tāpēc arī šodien, lai mēs daļ kaut kādiem sīkumiem nesākam karot ne draudzē, ne ģimenē, ne darbā, lai tiešām mēs saprotam, cik liels ir Dievs un uz kādu lielu aicinājumu viņš mūs ir aicinājis, lai šie te sīkumi mūs nenovirza no mūsu galvenā mērķa un no mūsu galvenā aicinājuma, lai mēs pasanām tā kunga vārdu, lai cilvēki nāk caur mūsu dzīvi pie Jēzus Kristus un lai tiešām es aiziet no šīs zemes, es zinu, ka es ļoti daudzas iesaist Dievu vārdu. Mīļais kungs, es tev lūdzu svētī, lai mēs esam mieru nesēji, mēs nesam svētību, lai mēs sargam mieru un svētumu, bez kuru tu teici, mēs neredzēsim tevi, Dievs, es tev lūdzu svētī, lai mēs tiešām nonākam līdz taviem vārtiem, Dievs, lai viņi atvarās, un mēs zinām, ka aizmugurē mēs bijām mieru nesēji, mēs nesām mieru evaņģēliju, mēs nesām, Dievs, tavu glābjošo vēsti. Es pateicos arī šai dienā, Dievs, svētī, lai miers sirdī, lai ir Dievs uzvar jebkurā situācijā. Es pateicos tev, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Visu labu dzirdēšanos.